Šis ir Silkepil 9. Sērijas Braun epilators, un tas ir pirmais pasaulē epilators ar pilnīgi elastīgu galviņu. Viena no svarīgām lietām šajā epilatorā ir mikrogrip tehnoloģija, kas ietver sevī 40 pincetes, kas perfekti likvidē arī pat vismazākos matiņus, jau sākot no 0,5 mm, sniedzot perfektu gludu ādu. SmartLight funkcija izgaismo matiņus, lai tu kādu nepalaistu garām. Wet & Dry tehnoloģija norāda to, ka pašu epilatoru var izmantot gan dušā, gan vannā patīkamākajai epilēšanai. Ja epilatoram nomaina galviņu uz kušanās uzgalvu, tas pārtopa pa pilnīgi funkcionējošu skuliku. Bet izmantojot pīlinga birsti, tu vari uzlabot ādas izskatu un samazināt matiņu ieaugšanu. Epilators darbojas ar vienu uzlādi 50 minūtes. Visus šos piedarumus un pašu epilatoru var savākt smukā brauna somiņā. Ar jums bija Vladimirs, vairāk informācijas meklē veikalās.